Uz Latgaliešu mūzikas festivāla mūzikas skrituļas skatuves uzstājas negaidām Prīca, Ivars Štubis, Dainis Adijāns, Brigita Madelēna ar grupu Akvarelis un vēl daudzi citi dziesminieki. Kā jau ierasts festivāla norises vieta ir Daugavpils novada Līksna, un šogad dažādiem koncertiem te piedalījās 35 mākslinieki no visas Latgales, Lietuvas un pat Austrālijas. Mūzika skanies ļoti dažoda. Dažodam muzikālam gaumam būs gan rocks, gan pops, gan kaut kas to, ko ir šlāgera pusi, dažodas improvizācijas. Mūzikas skrituļs, tas ir mūzikas ripuļs jeb CD. Festivāla divos dienas koncertos uzstājās latgaliešu jaunie dziesminieki, savukārt vēlāk Līksnas mūžas parkā skatītājus priecēja jau atpazīstamās grupas, liekot apmeklētājiem vēlreiz pārliecināties par festivāla moto – krot var ne tikai naudu. Moto balkom stos, nusirvoju šo būvuļa smaidējdama. Tis pats dieļi, kas Latgola tev. Nusirvoju šo būvuļa smaidējdama. Tis pats dieļi, kas Latgola tev. Esmu Līksnā. Ļoti jauki, ka tas pasaukums turpanojās, ka arī spēja izapaustīs jauniem mošinīkiem ir parodēt sevi tādas radošos puses. Katrājās, kad es staņi atbraucu, ir redzams, ka cilvēki ir tiešām strodoši. Dzīdu pats savus sacerētos dzīsmes, savu dzēju, savu muziku, tēma par mīlestību. A kā tev pašam līkās latgalīšu muziku ar kūne viņa atsešķir? Pirmkārt ar valūdu, ar to, ka mēs esam mozā skaitā, līdz ar to visiem ir izteikti dvieseliski. Festivāla vēsturi sākās jau 2005. Gadā ar mērķi popularizēt latgalisko identitāti un sekmēt latgaliešu jauno dziesmu autoru radošās ieceris. Apmeklētāji, gremdējoties festivāla melodijās, izbauda te gan saules sutu, gan pārmaiņus uzlīstošā lietu svaisumu. Ir gana laika šodien pārdomāt jauno mākslinieku dziesmu rindas un atzīt, ka tās uzrunā caur sakrālāko, kas katram cilvēkam ir savs. Es un Anita, mēs dzirdējām par Latgaliešu festivālu, un tad mums arī radinieki te dzīvo. Es klausos daudz tā kā folklors mūziku un džezu arī. Man ļoti patīk klasisko un koru mūziku, tā kā Erika Ešenvalda mūziku. Man patīk no Latvian Voices, acapella grupas. Man ļoti patīk un arī Laimas muzikanti, kas ir bijusi Austrālija tik daudz reizes. Es esmu šeit iekšā Ivara Štubis, viņš ir austrālietis un viņš labi dziedāja un spēlēja ģitāru. Viņš ir forši, būs labi koncerti. Koncertā atskan gan ierasti latgaliešu melodiju ritmi, gan pavisam jauns un ausī neierasts austrālisks, visiem zināmās Zīdi Zīdi Rudzvorpa dziesmas izpildījums. Uztaisīt man uz tabēļu atrejami dūrovo. Festivāla jaunākajiem apmeklētājiem arī ir padomāts, lai klausoties zināmo un mazāk dzirdēto mūziku, atliek laiks mūžas parkā iekārtotajai izstādei un dabas stūrītim, kur skaņās ausās arī mājdzīvnieki. Domājot par to, kāds tieši ir mūzikas skrituļa devums un kur smelties radošo spēku, mākslinieki zina atbildi. Lielāko problēmu ir, ka mēs cilvēki bāgam prūk no dobas, bet tā atsagurstīs za mūzula, zorim, I verīs caur rīmes dabasim, I spāks tevi atras, vai pīzakļāni pie kūka. Par to, ka doba ņēja dzīdēja, I mēs vienkārši esam izdomuši, ka mēs esam poroik vareni. I esam aizmēršuši to, ka mēs esam atkarīgi no saules, no jūdiņa, un ja to būs nabūs, mums arī nabūs.
Šādi festivāli iedvesmo pašus mūziķus, un rezultātā arī rodas latgaliešu mūzikas grupas, mūzikas albumi, dziesmas un idejas. Arī skatītāji šurpat brauc jau kā pie radiem satikties, izrunāties, jo te tiešām viens otru pazīst. Katrā mūzikas skritulī iemirdzas arī jaunas zvaigznes.